Labrīt! Labrīt! Priecājamies jūs redzēt šorīt, vai nu pavisam svaigu ceļā no Rīgas, vai arī svaigus pēc labi izgulētas nakts un iespējas sagramot visu vakardienu noklausīto. Vakar bija ļoti interesanta diena, bet nu katrā gadījumā vajadzētu vispirms mūs aicināt mūsu PBLA priekšsēdi Kristīnu Saulīti, pateikt pāris vārdu, un tad mēs griezīsimies pie šīs dienas programmas. Var dzirdēt? Jā. Labrīt visapkārt, kā jau Valda un Ivars teica. Tad mums bija, es domāju, izcila diena vakar, kur mēs pārunājām Latvijai visus tik ļoti aktuālos jautājumus. Un man bija tas lielais prieks, ka mēs, man liekas, esam beiguši dalīt starp, kuri tur dzīvo vienā pasaules malā un otrā pasaules malā, un mēs visi esam latvieši, un mūs visus ļoti rūp lielās Latvijas lietas. Šodien ir daudz praktiskāka diena, ja tā varētu teikt, kur mēs runāsim, pareizi sakot, ne mēs, bet mūsu eksperti, un cerams arī jūs piedalīsieties sarunās par to, ko tad nozīmē iegūt dažādus pasaules tirgus, jo mēs zinām, ka kultūras, tāpat biznesa etiķetes ir ļoti savādākas. Un, lai to labāk saprastu, tad šīs dienas vadītāja, kas ir Valda Liepiņa un Ivars Slokenbergs, vadīs šīs dienas programmu. Tā kā es arī ceru uz ļoti aktīvu iesaisti no zāles, tāpat kā vakar, un lai mums izcila diena. Paldies! Tātad varbūt sāksim ar dažiem praktiska rakstura jautājumiem, un tad mēs virzīsimies pie programmas. Tātad vispirms vēlētos jums pateikt, ka šodien, tāpat kā vakar, viss tiek uzņemts LSM portāla tiešraidē. Tātad, ja jums būs kādi jautājumi, mēs lūksim jūs arī izmantot mikrofonus. Tad, kad tiksim pie šī posma, būs Zane Valmieres Krekliņā, Zane ir aizmugurē, kura pados jums mikrofons, vai arī mēs mēģināsim to darīt. Darbosies arī Slido, kā vakardien, un jūs varat Slido ieiet savos telefonos un piereģistrēties, un reģistrācija ir PLEIF 2019. Šajā portālā jūs varat uzdot jautājumus virtuāli, ja gadījumā jums ir kādi jautājumi, ko jūs vēlētos uzdot panelistiem, bet nevēlaties paši izteikties, un mēs tos varam apskatīt vēlāk dienas gaitā. Praktiskas dabas jautājums ir, lūdzu, izslēdziet mobilos telefons, tā lai netraucētu arī citai skaņu aparatūrai. Aizmugurē ir Valmieras stends, tātad kafijas un pusdienu pauzē. Lūdzu, paskatieties, varēsiet uzzināt šo to jaunu par Valmieru un arī uzzināt, kādi produkti un tam līdzīgi tiek šeit ražoti. Un pavisam praktiskas dabas labierīcības ir te ap stūri, kad izējat pa kreisi un pa kreisi. Šodien no paša rīta būs darba valoda gan angļu un latviešu, bez tulkotāji, jo 98% cilvēki teikuši, ka saprotot abas valodas, un tad, kad mēs pievirzīsimies meistarklasēm, tā saucamajām, tad darba valoda būs angļu valoda. Tālāk nododu tagad Ivaram, tālākai kārtībai. Paldies, Valda, labrīt visiem. Kā jau Kristīna minēja, šodien būs programma atšķirīgāka no vakardienas. Mēs esam mazākā sastāvā, intīmāki, mums nebūs valsts prezidents, nebūs apbalvošana, vai mēs centīsimies jums sniegt programmu ar pievienotu vērtību, ka bija vērts palikt uz šo otro dienu Valmierā, ja? Okay. Šodien mēs sadalīsim septiņas īsāku dienu, pēc septiņas daļas. Būs četras meistara klases, par ko mēs pastāstīsim pēc tam, pa vidu pusdienas, un pēcpusdienā vēl kafiju un uzkodzi un atvadīšanās. Bet vispirms pateiksimies vēlreiz mūsu saimniekiem un viesmīļiem Valmierai. Mūsu pirmā prezentācija būs par Valmieru, par Valmieras attīstību. Mēs jau vakar dzirdējām daudz par Valmieru kā vidzemes dzinēju, ekonomikas dzinēju un kā veiksmes stāsts Latvijā starp pilsētām un reģioniem. Tātad bez kavēšanās sāksim programmu.
We are going to have the first part of the program will be in English. We will have the mayor, Jānis Baiks, presenting, together with Saša Uvarova, who is from the Financial Times in London. So, Mr. Mayor, the floor is yours. Tā, es gan runāšu latviski, pēc tam būs pārēju uz angļu valodu. Vēlreiz labdien, prieks redzēt jūs visus Valmierā. Un, nu, sāksim šo meistarklasi ar to, kā mēs saredzam no pašvaldības puses, kā mēs varam darboties ar investīciju piesaisti, un vai vispār ko var pašvaldība izdarīt, un kādi ir šie varianti. Pasniegsim to, kā dara Valmiera. Neņemos apgalvot, ka tas ir pats labākais veids, bet kaut kāda veida pieredze mums ir, kaut ko esam arī izdarījuši šajā jomā, un tāpēc labprāt arī padalīsimies. Šeit manā prezentācijā būs gan dati tādi, ko mēs varbūt ikdienā kādam investoram nedalām, nerādām, ja, jo es arī paskaidrošu, kāpēc, bet ir gan reālie fakti, būs gan arī kaut kas no tā, par ko arī ikdienā faktiski arī ir jāpalielās, jo lieta tāda, ka mēs baigi latvieši mēdzam visu tā kā norīt sevī, neizstāstīt, bet patiesībā mums ir tik daudz labo stāstu, ar kuriem ir jādalās, un ar tiem labajiem stāstiem ir tas, kāpēc mūs vispār sadzird un saredz kaut kur citur. Un tāpēc, ja mēs runājam par tādu investīciju piesaisti, ja no pašvaldības puses ir faktiski nu, divi līmeņi. Pirmais līmenis ir tas, ka vispār kādu pārliecināt, atbraukt uz Latviju un vēl trakāk atbraukt uz Valmieru, jo kas ir Valmiera mikro pilsēta Eiropas 25 tūkstoši iedzīvotāji, mums nav brīvā ekonomiskā zona, nu, mēs esam kaut kur vispār, nu, 100 km no galvas pilsētas, ja, un daudziem tas liekas kaut kas nu, vājprāts, un te patās vēl 80 km ir Krievijas robeža. Tas ir pirmais stāsts, ka vispār to visu pārliecināt. Otrs stāsts, ja mēs tiešām esam dabūjuši šeit, viņus. Nu, tad sākās tas, cik mēs labi esam sagatavojuši šo mājasdarbu un ko mēs spējam piedāvāt. Bet arī šajā jomā ir ļoti daudz ir nezināmo, jo mums ir bijuši cilvēki, kas prasa, nu, tagad priekšnieku lūdzu uzliec man, priekš manu biznesa plāna, 10 gadus programmu. Cik jums maksās elektrība, cik jums maksās gāze, cik jums maksās darba spēks, kādi būs nodokļi, nu, tad kā teikt, jāsaka, neesmu Harijs Poters, un es, diemžēl, nezinu, kāda būs nākamgad valsts nodokļi, kur es varu pateikt vēl 10 gadu prognozi. Bet pats galvenais politiķiem, protams, kā saka, kā var nesolīt, soliet to, ko var izpildīt, jo nedrīkst sasolīt arī kādam investoram kaut ko to, ko jūs nevarat izdarīt. Un tas ir būtiski, tā ir uzticēšanās, ja mēs kaut ko solam, jā, gudri ir kādreiz kaut ko nepateikt, bet solīt to, ko nevaram izdarīt, nu, to mēs nevaram atļauties. Pavisam īsi fakti, esam maza pilsēta, 19 kvadrātkilometri, ļoti sena, 736 gadi. Iedzīvotājs skaits deklarētais ir zem 25 tūkstoši, bet mēs barasti baigi strīdamies par to, cik mēs esam. Es domāju, Valmierā dzīvo ap 30 tūkstoši cilvēkiem, ar to mēs arī rēķinamies daudzos arī attīstības dokumentos. Jā, mums ir 1021 darba vieta uz 1000 darbspējas vecuma iedzīvotājiem. Un no visiem šiem, kas Valmierā dzīvojošiem cilvēkiem, pa nozarēm skatoties, 28% ir nodarbināti rūpniecībā. Un tas, es domāju, tas, ar ko mēs patiesi lepojamies, jo, kā mēs arī vakar dzirdējām, rūpniecība eksports ir tas, kas mūs den uz priekšu. Tur ir viens mazais cipars, ko mēs investoriem nerādām, 3% bezdarbs. Ņemot vērā Eiropas pieredzi, ko mēs esam Eiropā ar saviem draugiem runājuši, viņi saka, nu, 5% bezdarbs ir kritisks, ja izem 5%. Ja virs 5, tad ir forši. Ja, tas nozīmē, ka Valmierā droši vien jau strādā tiem, kam nevajadzētu strādāt, varbūt. Bet nu, tie 3%, kā es saku, es viņus pazīstu sejā. Un tur neko nevar izdarīt, un tas, domāju, ir, viss ir skaidrs zināms arī vidēji pasaulē. Bet tad ir nākamais, ko mēs stāstam par tiem 3%, ja kāds arī uzzina un ir iepazinies. Valmieras ekonomiskās ietekmes rādījus ir 50 km. Šeit jūs redzat šo karti, un pēc mūsu aprēķiniem ir valmierieši, kas brauc strādāt uz Rīgu un kaut kur citur, bet ap 7000 cilvēki no šī reģiona brauc strādāt katru dienu uz Valmieru.
Un, ja mēs salīdzinām vēl, tad vairāk kā 93 tūkstoši viss Vidzemes reģions darbspējas vecuma iedzīvotāji dzīvo šeit apkārt, kur arī mēs skatām kā potenciālos darba ņēmējus, jo mēs esam redzējuši, ka lielākos Valmieras uzņēmumos jau šis īpatsvars no citām pašvaldībām jau veidojās jau 35, 40 un iepat uzņēmumu, kuri 45% strādā cilvēki no citām pašvaldībām. Nu, tas ir arī mūsu stāsts, kur ne tikai valmierieši strādā šeit, bet arī dodam darbu arī, nu, cilvēkiem no visa reģiona. Nu, tālākais ir mūsu mājas darbs, ja mēs tiekam līdz teienei, kad tas investors ir atbraucis, ko mēs spējam piedāvāt. Un šeit atkal jāsaka, mēs Eiropā konkurējam ar 100 tūkstošu pilsētām. Un vai mēs varam kaut ko iedot tik ļoti, ļoti labu? Jo, ja mēs salīdzinām sevi ar poļiem, ja, tad poļi ir jau uzbūvējuši industriālos parkus, ir gatavi zemi pa brīvi iedot, telpas pa brīvi iedot, kad tikai kaut ko sāk darīt. Ja pasakties, mēs Latvijā kā pašvaldībnieki sāksim kaut ko pa brīvu dalīt, ja, tad otrā dienā mūs atbrauks pakaļ un iesēdinās par pašvaldības līdzekļu izšķērdēšanu. Nu, tāda, diemžēl, ir valsts politika un vienmēr tad jāsaprot, ko mēs vispār drīkstam darīt. Bet no tā, ko mēs varam, ja, jā, ļoti būtiski, tikai 120 km līdz lidostai, kas ir Eiropas līmenī, ir ļoti pieejams un kāds investors, kas ir arī mums teicis, tas ir ļoti labi, viens dienas laikā viņu var atlidot uz Latviju, atbraukt uz Valmieru un tikt apakaļ uz lidmašīnu un aizlidot apakaļ. Tā kā tas mums ir pozitīvi, ka mēs esam lidostas, es domāju, Valmiera nevarēsies atļauties vēl ilgus gadus, bet tie 120 km principā Eiropas līmenī nav nekas. Mums ir ļoti laba inženieru infrastruktūra, pie kā ir piestrādāts. Elektrotīkli, gāze, optiskā šķiedra, jā, arī dzelzceļš, kas mums ir tieši savienojums arī ar Rīgā, ar Brīvostu. Ja, tā kā šās ir tādas lietas, ja, ko citi varbūt nespēja piedāvāt, jo, piemēram, elektrības jaudas, tad Valmierā ir brīvs ap 20 megawatt, kas ir iespējams pieslēgt. Ja. Nu, citiem tādas lietas nav, ja, un daudziem tas ir ļoti, ļoti būtiski un arī ļoti izšķirīgi priekš kādas no ražošanas uzņēmumiem. Nu, par to, kas ir bišķiņi ir, tā, tad esam ļoti ražojoši pilsēti. Ja mēs skatāmies ražošanas apjomu uz vienu iedzīvotāju, esam līderos Latvijā, un pēc iekšzemes koproduktu uz jūs laikam neredzaties mans, es atvainojos. Iekšzemes koprodukts ir uz vienu iedzīvotāju otrs augstākais aiz Rīgas. Bet, protams, ja mēs skatāmies šo iekšzemes koproduktu, tad pret vidējo Eiropā mēs esam vēl nesasniedzam. Ja Rīga sasniedz, tad kadrā ziņā Valmiera nesasniedz. Ja mēs skatāmies pēc uzņēmēja darbību nozara apgrozījuma, ja, tad ķīmiskā un tekstilu rūpniecība mums ir pirmā vieta, mazumtirdzniecība, vairumtirdzniecība otrā, jā, lauksaimniecība, mežsaimniecība trešā vietā, kaut gan tā kā droši vien grūti saprast, kā tas var būt, ja, kad pilsētā pēc apgrozījuma, ja, bet tās ir kompānijas, kuras ir reģistrētas šeit un kuras darbojās arī daudz pa visu Latviju. Dinamiska biznesa vide šeit ir viss minēts, kas nodarbojās un kuriem ir tiešais uzdevums darīt visu, lai biznesam šeit būtu labi. Nepārskaitīšu tos visus. Nu, un, protams, ir nākamais ir teritorijas, kas ir ļoti būtisks priekšnosacījums vai šāda teritorija, kur kaut ko piedāvāt ir vai nav. Jā, mums patreizajā brīdī mēs strādājam pie diviem projektiem, lai šādas teritorijas attīstītu. Un es domāju, tas tomēr ir jādara pašvaldībai, jo privātais sektors nevienmēr var piedāvāt to, kas ir vajadzīgs. Un jā, tur ir jāsadarbojās visādi šādā formātā dažādā, ja, bet ja mēs gribam kaut ko lielu un varenu dabūt, tad bieži vien ir pašvaldībai daudz, kas ir jāizdara. Patreiz mēs ar to darbojamies un nu, šeit ir minēts tikai kā viens no atbalsta instrumentiem nekustamā īpašuma nodoklis, ar ko mēs varam operēt. Ja? Un šeit jāsaka, arī valsts kontrolējušām institūcijām bieži ir jautājums par to, kāpēc jūs neņemat savu naudu, bet vai grūti ir ieskaidrot viņiem, kad iedodot atlaidu nekustamā īpašuma nodoklī, mēs varam iegūt daudz vairāk, tas uzņēmējs ir šeit ir, rada darba vietas un daudz citu pārējo. Tā kā, nu, šeit ir vēl viens, kas ir jāsaprot arī valstis par to, vai mums uzņēmēja darbība ir galvenais mūsu vai nav. Ārvalstu investīcijas, tātad patreiz aktīvi darbojas 4
ārvalstu tiešo investīciju uzņēmumu Valmierā nodarbina 10% no pilsētas darba spēka, bet veido 26% no kopējā pilsētas uzņēmuma apgrozījuma. Tā kā praktiski ceturtā daļa, kas ir tieši no ārvalstu uzņēmumiem, kas darbojas Valmierā. Būtiska lieta, kas ir arī, lai mēs varētu piesaistīt cilvēkus un viņu šeit noturēt, ir kvalitatīva dzīvesvide. Un cilvēkiem patreiz, būtiskākais, lai vispār šeit būtu, ir jābūt, ir darbs. Bet pēc tam ir visi pārējās prasības. Un pats galvenais, kas jau vakardien arī izskanēja, pilsēta bērniem. Ja būs bērniem viss, kur sākot no bērnāras, beidzot ar visu veidu izglītībām, ar visu pārējo, arī vecāki padomās par to, ka šeit ir labi dzīvot un ka šeit ir daudz dažādas iespējas. Te ir daudz, kas ir veselība vajadzīga, atpūta vajadzīga. Jā, esam drošākā Latvijas pilsēta un būtiska lieta pēc dzīves kvalitātes, viss ir 5 minūšu attālumā. Šeit ir viena lieta, domājot par arī par cilvēku resursu piesaisti, veidojam mājokļus, esam divus mājokļus uzbūvējuši, kā pašvaldības kapitāla sabiedrības pašvaldība, bet ir jāsaka liela problēma, ka valstī nav mājokļu politikas, un šis mums tuvākā nākotnē jau var rasties kā diezgan liela problēma. Nu lūk, un tas ir pats galvenais. Ko gribas pateikt, veiksmes stāsti, par ko jāstāsta, jo lai dabūtu vispār uz šeien kādu atbraukt līdz Valmierai, mums ir jāstāsta par to, kas Valmierā notiek. Un tad, ja mēs esam kaut kur ārā, tas, ka jūs teiksiet, mums ir dzelzceļš un zeme un vispārējais, vai gauja, zaļas debesis un oper dziedoni nepalīdzēs, ticiet man, Oper dziedons palīdzēs, lai viņi apmeklētu saprastu, kur mēs geogrāfiski atrodamies. Bet kad mēs sākam stāstīt, ka mūs ir pozitīvi novērtējuši Financial Times, ka tirzniecības kamera ir atzinusi par uzņēmējiem draudzīgāko pilsētu, tas liek viņiem aizdomāties. Un kad mēs sākam stāstīt mūsu veiksmes stāstu no mūsu uzņēmumiem, ka Valmieras stikla šķieda, piemēram, Airbus lidmašīnām iekšsaloni ir veidoti no stikla šķieda sauduma. Mums ir Piens, kas ir kopā Food Union, ir lielākais piena pārstrādes uzņēmums Baltijā. Mums ir kompānija Wunder, ko ir dibinājuši 3 studenti, un tagad taisa, kur ir Somijai, Soma Finā ir mājaslapu, Lufthansa mājaslapas taisa, MTV mājaslapa taisa, un uztaisījuši 3 studenti, viņi saka, jums ir laba augstskola laikam tad, ja? Tas ir tas, kas liek. Ja? Mums ir Valpro, ja, kas ir lielākais degvielas kannu piegādātājs NATO armijai. Jā, mums ir Valtanks, kas ražo lielas tvertnes, ko izmanto Circle K. Mums ir atkal metāla apstrādē ir Baltma, kas spēja līdz mikronam uztaisīt mazus metāla gabaliņus, kas tiek eksportēt pa visu pasauli, ko ķīnieši nespēja ar tādu kvalitāti uztaisīt. Voltex, kas ir lielākais mūsu būvuzņēmums, ir lielākais nodokļu maksātājs, jā, un atbalsta mūsu bobsleja izrasu, kur divi galvenie piloti ir tā kā no Valmieras nākuši. Dairad koks, kas ir uzbūvējuši lielāko grāmatu plauktu Latvijā, kas atrodas Nacionālā bibliotekā. Dižozols, kas ir visātrāk augošais uzņēmums vidzemē. Ja? Un Ekotek, kas ir informācija tehnoloģija uzņēmums, kas izveidoja sportistu monitoringu sistēmu. Mēs esam ļoti daudzpusīgi, protams, bez Valmieru mūžu šalus nekā. Tas gan ir blakus novadā, bet ļoti daudz saistīts ar pilsētu, ieskaitot visu infrastruktūru, ko spējam piegādāt, ja, bet nu, viesmīlība tā ir. Ar šo es gribēju parādīt, ka mēs esam ļoti daudzpusīgi, ļoti daudzās jomās, un ar veiksmes stāstiem mēs tikai kādu varam ieinteresēt, atbraukt uz teieni un pārliecināties. Ja viņi redz, ka šādi globālie milži šeit ir un ražo, tad viņiem sāk rasties pa mums interesi. Viss pārējais pēc tam, kā mēs šo mājasdarbu būsim sagatavojuši, ir jau tāds otšķirīgs. Paldies! Paldies! Paldies, Baigi kungs! Valmieras veiksmes stāsts tiešām inspirē mūs un inspirēs arī citus Latvijas reģionus un valsts kopumā. To continue, to compliment the mayor's presentation, we have Sasha Uvarova from the Financial Times in London, who I understand has been doing work with the city. Work? Yes. Hi, good morning everyone. I'm coming from the Financial Times from FDI division.
And we specialize in foreign direct investment. We have magazine, FDI magazine, that Mayor referred to, where we publish regular rankings for economic development, cities of the future, regions of the future, microcities, countries, etc. We have databases, which are the services that are used widely by ministers of economic development, by investment promotion agencies, where you can track all foreign direct investment and benchmark different locations to each other. We also do events. And last but not least, we acquired a company from Silicon Valley that is called GIS Planning. And today we will be presenting to you and Mayor for the first time geographic information system that we built specially for Valmiera. Before we do that, I was asked to get some numbers from our databases about foreign direct investment into Latvia. So I was also asked to keep it short. So here is the snapshot of a recent Greenfield project. Our definition of Greenfield is physical project that injects CapEx and creates job spaces. So we can see steady growth since 2016, and especially last year was successful in terms of capital expenditure. Here are top five sourcing countries for FDI, and it's Lithuania, Sweden, Estonia, Spain, and Germany. Top sectors for Latvia, according to our sources, is food and beverages, textiles, communications, real estate, software and IT, business services, and consumer products. And we also record investors' motives and determinations, and one of the top motives is skilled workforce, which here in the red you can see it was a quote by CEO of company Prezi, who just established this year on an office in Riga, and they say that a skilled workforce was one of the best motives for them to end up in Riga. And if we benchmark countries of Baltics in terms of in the logistics center, we see that Latvia ranks number one in costs in both operating and labor. It means that it's cheaper to establish a business in Latvia rather than in other countries. And when we look into access to major overseas markets, we can see on this graph that Latvia is way ahead if we look into efficiency of air transport services, which is always a good thing to have. And now to the most important and exciting part. I'm happy to present today geographic information system that was built specially for Valmiera. And it is already live, and you can log in and see it. I will show you some screenshots. So this is a web application which has all information that potential investor will want to research before making their decision to move to Latvia. We can see sites on buildings, demographic information, information about businesses, all companies that are established in Valmiera. We can see talent pool, so how many graduates are here on the yearly basis. And we can see a profile of the city as well. So this tool will allow potential investor to find all this information online. And it will also allow city administration of Valmiera to see what type of organizations are researching them, because the website doesn't require you to set up an account, but yet it tracks all the visitors of the website. So we start with checking what's happening in terms of population, education, qualifications, so basic city profile. And we also can see what's happening in terms of labor force and businesses and jobs. We can also see what types of buildings and properties are available in this city. And we can see it on the map. And if we're interested, we can download this information if we want to know more about some particular office. And it will be like this. We can also see what type of companies are based in Valmiera. And here are a lot of companies here. We can switch to different sectors so that potential investor can see who their competitors are, what's the cluster size, who their potential clients may be. So this mapping tool gives really cool relationship management here. So you can see location relationship, I mean, on the map. So no spreadsheet will give this type of information. And each dot here, when you will be on the website and clicking, it tells you about this company and what do they do. So each push pin represents one company. And this information is updated on a quarterly basis, so it's up to date. We can also see logistics, so where the nearest train stations are, if we need to figure out how we get there.
We can also see things like electric transmission lines or major water supply networks, so all information that a potential investor may need. We can also see culture objects. So this website will be updated moving forward, but for now there are a lot of layers for you to dig in. So I invite you all to visit investmalmira.eu, and it's mobile friendly, so you can even log in now and see all information that Valmiera has to offer. If you have any questions, we will be happy to take them. Lord Mayor, what do you think? Cool. That's the best feedback we got so far. Thank you. Sasha, is this the first system in Latvia? And I understand it's already operational. And can you measure already the benefits and the success? Geographic Information System, to give a bit of background, is a company that is 20 years old, and it is widely used in the US. We are present in 46 states out of 50. In Europe, we are rolling it out now, so it's already used in the cities in Germany, Ukraine, United Kingdom, France, Sweden, Finland, and Valmiera is the first city in Latvia who launched it. So it went live only yesterday, so we will be measuring the impact that it has moving forward. Great. Any questions for Sasha or for the mayor on this subject? It's too early, I guess. Yes. Thank you very much. Thank you. Paldies. Thank you.